aicinu nu, ļoti, ļoti siltu cilvēku. Ļoti, arī viņa tad arī maziņa, bet ļoti spēcīga, gan garā, gan visādi citādi. Uzņēmēja atlidojusi pie mums no Zviedrijas. Es nejaucu, ka esi te. No Zviedrijas. Un viņa mums šodien pastāstīs par jauniešu veselību, kā tas strādā viņas ģimenē. Kristīne Zilīte, lūdzu! Varbūt, ka man vajag to mazo caurumu, es nezinu. Un es mēģināšu, varbūt. Ja man liekas trīcēs, tad ieliksim. Jā, tēma ne tikai jaunieši, bet tieši par sportu. Jā, ieliksim. Tad jāstāv to tūkstu, tagad jāstāv. Puķēs, jā? Zini, cik sarežģīti iznāk tas skatu, es jau zināju, ka tā būs. Tā, nu labi, tad jauniešu sportistu veselību. Varbūt varam uzreiz, kas slēdz slēdiņas? Sanktiņu uzlēdz uzreiz tam nākošo. Vienkārši es lēnām sāku stāstīt, bet jūs jau varat palasīt par vispār, par ko būs šodienas tēma. Es, lai nebūtu tā, ka ļoti vispārīgi es stāstīšu tieši par personīgo pieredzi, par savu dēlu šajā gadījumā, par sporta veidu, ko viņš ir izvēlējies, un kā mums ar to iet. Respektīvi, tātad runa ir par hokeju, un dēls savas hokeja gaitas, šogad viņam būs 17 gadi. Hokeja gaitas uzsāka 2011. Gadā, tā kā īsti, tā kā, nu, mums vispār negaidot savu lēmumu, tādu pieņemot par to, būs arī vēlāk tālāk maz filmiņi. Viņš vispār bija tāds, ka piedzim savā būtībā cilvēks ar ļoti lielu azartu. Visur vajadzēs atsaisties, kurš ātrāk apsēdīsies, kurš ātrāk apģerbsies, kurš tālāk kā izlegs un galvenokārt viņš izaicinā vīru. Vīrs ir arī ar sportisku tādu, satvainosīju par savu latviešu web background, pamats viņam ir sportisks. Viņš ir 1998. Gada Atlantas olimpisko spēļu svarcošās disciplīnas dalībnieks, tā kā ņemot vērā viņu to sportisko pieredzi, viņš nu, jā, laikam pavilkās līdz dēlam un, respektīvi, tātad viens otru viņu izaicinot, nu, mums bija pilnīgi skaidrs, ka viņam ir jānodarbojas kaut kādu sporta veidu. Mēs galīgi negaidījām, ka tas, protams, būs hokejs, bet tas notika tā kā tīri nejauši, un mēs aizgājām uz hokeja spēli apskatīties arēnā Rīga, un pirmajā periodā viņš sēdēja klēpīs un tīri sabēdījies, un otrajā, trešajā periodā viņš, nu, es sapratu, ka viņš ir pārņemts ar to, kas tur notiek, un tālākais jau viss bija diezgan tālu neizbēgami. Viņam vajadzēja kaut kādu noju, no sākuma tā bija tikai tāda suvenīra noja. Pēc tam jau viņš zīmēja uz papīrā savu roku, vilka apkārt līnijas un likuma rakstīt vidū, ka tie hokeja cimdi, ko viņš gaidīja no Ziemassvētku vecīšu. Nu, viss gāja tieši tā uz to, ka viņš grib darīt to, ko viņš ir izvēlējies. Varbūt uzlaika mazliet to filmu, tur varēs redzēt sākumu. Pirmsākuma 2011. Gads, kad viņš pirmo reizi pamēģināt, kā tas ir slidot, un apbrīnojumi ir tas, ka līdz šim brīdim šī interese vispār nav zudus, un viņa ir tikai pastiprinājusies. Ar ko mēs arī sapratām, ka mēs tam, protams, pretoties nevaram, lai cik tas arī to sarežģīt sākot, lai mums cilvēkiem, kas ar šo sportu vērdu nav saistīti, un arī tīri pareiknot savu finansiālo ieguldījumu šajā visā, un tas ir viens no dārgākajiem sportiem. Varbūt Leonam, protams, ir cita uzskata. Hokejs varētu vispār sagatavoties, viņam ir milzīga tā bāze jāieliek treniņu procesā. Tas ir kustība, koordinācija, balans.
es pat nevaru aprakstīt visus šos vingrinājumus, ko viņi veic ikdienā, jo pats galvenais, kas viņam ir nu, jāspēj balansēt uz tom slidu asmenis. Jā, un 19. gadījumā mēs dzīvojam Zviedrijā, un vienīgais noteikums būs, ka viņš būs braucis līdz tikai tādā, ja viņš vairs turpinās spēlēt hokeju. Jā, un tagad viņš turpina savus gaidus Maksijai 18. Komandā. Zviedrijā diezgan augstā līmenī, elites līmenī, un tas ir liels izaicinājums. Protams, tagad ir vairāk viņa ieguldījums paša, nevis mūsējais slidus sliešanas laiks beidzies, un mums arī nav jābūt klāt ģertuvē, un arī nav jāpavada viņus treniņiem, vienīgais, kas mums jānogādā, ir uz mačiem. Bet ko es ar to gribu teikt, ka ar to viss nebeidzās, un lai viņš varētu šo visu izpildīt, protams, mums ir jāprūpējās par to, background, un tas ir mūsu gadījumā, mums jārūpējās par viņa uzturu, un lai viņš būtu fiziski gatavs no tam, ko viņš, kas viņam ir jāvar uz laukuma, viņš izdara to tehnisko darbu, bet mums ir vajadzīgs, teiksim, viņa režīmu, tā kā, nu, palīdzēt viņam atbalstīt, un pirmām kārtām tas ir sabalansēts uzturs, un tas ir diezgan liels izaicinājums mūsdienās, protams, kā jūs paši saprotat, jo nevienmēr tā pārtika ir iespējams nodrošināt kvalitatīvu svaigu un tamlīdzīgu, un jā, tas ir tas, ar ko mums ir lielākais tagad cīniņš par to, es esmu galvenokārt atbildīgais, un es jau agrā nu, sen jau sapratu, ka ar to vien, ko viņš ēd, un ko mēs laikam uz šķīvi, un protams, viņš šķīvus atturs iztās stipri savādāks nekā manējais, ja es sāku ar minerālu vielām un vitamīniem, un sākumu es sakrēmē pilnu pušu šķīvi ar salātiem, tad viņa pušķīvs izstās ar uglihidrātiem, un viņš tiešām braukstīs ēd brīžiem spageti ar maltās gaļas mērķis, un tas ir pilnīgi normāls sezonas laikā, jo viņa sezonas laikā no septembra līdz martam viņa diezgan lielā apjomā zaudē svaru, un savukārt tajā laikā, kas ir tā kā starp sezonu, viņam ir tas svars jāuzim atpakaļ, un tad atkal tas svešanas plāns ir atkal pilnīgi savādāks. Un es sapratu, ka es ar to pārtiku vien nevarēšu to izdarīt, man ir jālaik kaut kas viņam klāt, un jā, sāku meklētos uzturu bagātinātājs, protams, es viņus no sākuma metru trokšu serīm par citām problēmām runājot, bet tad es vēlāk sapratu, ka tā kvalitāte šiem visiem produktiem ir tik augstvērtīga, ka es noteikti to varētu dot arī bērnam, un ja viņam tagad būs 17 gadi, tad šis ir principā jau trešais gads, kad viņš patstāvīgi lieto uzturu bagātinātājs. Protams, algoritms svarīgākais ir tas, ka no sākuma tas ir pilnvērtīga pārtika, hidratācija, miega režīms, nu, konkrēta disciplīna tā ir, un tāda sportiska disciplīna, bet mēs arī liekam klāt šīs uzturu pagātinātājs. Ko mēs lietojam īstenībā, Leons vispār radīja, principā visu to pašu izņemot, to Ultima, kas tas ir, es neatceros, kas tas oranžā burciņa bija, to mēs nelietojam, un Pentagon tikai no tā par retam, visu pārējo viņš tieši to pašu lieto, un tāpēram no tādos pašos apjomos. Mēs it kā arī nepārspīlējam, bet ir bijusi situācija, kad viņš tiešām tos kā 500, nu, viņš pat līdz 6 var lietot vienas spēles laikā, jo tas enerģijas patēriņš ir milzīgs, un tas iznācījums, ka tam hokejistam jābūt ir gatavam uz tam 30-45 sekundēm un vairākas reizes to 60 minūšu laikā viņš patērē milzīgu enerģiju un milzīgu potenciālu. Un tā kā tā, nu, mēs tas nav, protams, viss. Mēs ejam arī divreiz gadā ejam pret parastāro programmu. Līdz skolā vadaļu mēs netiekam vēl pagaidām. Nu, viņš ir, teiksim, tā bērns, viņš neprotestē tam, pret to, ko es viņu dodu. Mums arī vienošanās, ka viņš pat nu, tā kā īsti neprotestēs. Viņš vienkārši uzņem to, ko es viņu dodu, bet viņš varbūt varētu teikt, ka nav gatavs, jo tad, kad tikko pamainās, ir parašīli, viņam noliekot vitamīnas priekšā, viņš uzreiz uzdod jautājumu, kas tagad ir mainījies, kur tie manēja parastie vitamīni, kas tie tādi tagad. Un es jums skaidrā, protams, ka tagad ir cita programma, tagad ir starpsezona un tā, bet viņam pagaidām nav tā apziņa, varbūt, ko viņam vajag. Protams, viņš zina, ka viņam vajag apjūcins pilnas kabatas, par to viņš vispār tur nav šaukt, un viņš paciet pakaļ, un protīvīti arī viņam vienmēr visur ir, bet pārējo viņš visu pagaidām uzticās nu, mums. Un jā, es nezinu, ko es par tā visu vēl pateikt vienīgi ar to, ka viņam tie sapņi ir milzīgi un augsti, un uz kuriem tas vedīs, es nezinu, un mēs arī viņu vietā to nevaram izdarīt, bet tas, ko es arī izdarīju, es varu atbalstīt šādi. Un ja es atbalstīju šādi, es uzskatu, ka tas arī ļoti daudz ir. Es
Ceru, ka izdosies.